1991. Gada 21. Decembris bija augsta ziemas diena. Bija uzsnidzis jau diezgan dziļš sniegs un ārā valdīja minus 20 grādu sals. Bet jau stipri pirms 8 rītā tagadējā okupācijas muzejā, toreizējā Latviešu strēlnieku muzejā valdīja dzīva rosība. Grupa mūziķu bija sagatavojuši koncertu programmu un ielūguši to novērtēt toreizējam kultūras ministram Raimondam Paulam un aizsardzības ministram Tālavam Jundzim. Pēc koncertu programmas, kad notika apspriede, toreizējs aizsardzības ministrs Tālavs Jundzis atzinās, ja maestro būtu teicis, kad armijai nav vajadzīgs labs profesionāls orķestris, tad orķestris nebūtu tapis, bet maestro lēmums bija mums labvēlīgs un tika likti pamati Nacionālo bruņoto spēku štāba orķestra sekmīgam darbības sākumam. Šajos 20 gados orķestris ir izaudzis, nostiprinājies un kļuvis varbūt tā viss labākā orķestra rakstura īpašība. Orķestris ir ļoti mobils un elastīgs, spēj pielāgoties dažādām situācijām, visnegaidītākajiem pavērsieniem, kuri reizēm nav rakstīti nevienā scenārijā un nevienā norises programmā. Orķestra mūzikiem, viņu ģimenes locekļiem, radiem, draugiem, paziņām šajā jubilējā vēlu daudz laimes nosvinēt šo gadadienu kā pieklājas un ar drošu skatu raudzīties nākotnē.